Hei, mani sauc Viktors, un šai video es jums izstāstīšu par CSS, kas kādu stila tabulas būtību. Būtība ir tāda, ka, piemēram, jums ir weblapa, un tur ir 100 lapas, un jūs varat vienā CSS failā vai dažos uzrakstīt tos stilus, kuras tiks piemērotas visām 100 lapām, un jums nevajadzēs rediģēt katru lapu atsevišķi. Un piemērs būs vienkārši redziet, te ir lapa ar noteiktu stilu, te visi ir stili realizēt, izmantojot CSS. Un tagad es vienkārši savā lapā, piemēram, paņēmu un vienu stilu nomainu uz citu. Un tagad atjaunoju savu weblapu. Un redziet, stils ir pilnīgi mainījies, viss izskats un tā tālāk. Tas ir vienkārši tādam piemēram, ja, lai jūs varētu saprast to CSS būtību. Un vēl gribu pateikt to piemēram Delphi LV. Ja mēs source kodu Delphi LV apskatīsimies, redziet link style sheet. Viņi izmanto noteiktu kaskādu stilu lapu failu. Piemēram, salīdzin LV, atkal source no salīdzin LV. Un atkal jūs redziet, ka viņi izmanto stilu visām lapām, izmanto noteiktu stilu. Un tas stils ir pievienots kā ārējais fails, bet tas nenozīmē, ka visiem stiliem jābūt kā ārējos failos. Ja paskatīsimies tālāk, te saturu, tā, nu te pat es tā īpaši neredzu kaut kur, bet Delphi LV noteikti var redzēt, ka te ir vēl stili piemēroti atsevišķi. Ne tikai kā ārējais fails. Nu jā, te vairāk tādi, ka JavaScriptus viņi izmanto. Bet tik un tā, galveno domu jūs sapratāt, un jums vajag saprast, ka stilus, ja jūs domājat strādāt par webdizaineri, noteikti jums jāzina, ka stilus ir jāizmanto. Piemēram, mana vietne. Es varu apskatīties View Page Source, to saturu. Un ja te apskatīties, tad stils tiek izmantots kā ārējais fails. Un ne tikai, te ir vēl viens veids, kā iebūvēt stilu, var to iebūvēt. Par to būs vēl man video, bet tagad redzēt, ka viss stils arī ir. Vēl šeit ir viss stils. Un kā redziet, viņš ir integrēts weblapā, bet viņš arī var būt kā ārējais fails. Un trešais variants kā inline, bet par to parunāsim pēc tam. Labi, paldies par uzmanību.